Lielākā Latvijas izejvielu un sastāvdaļu piegādātāja ceptuvēm La Nordija piedāvā tikai augstākās klases produktus bez konservējošām piedevām. Šī gada pārtikas izstādē kompānija pirmoreiz iepazīstināja ar unikālu un inovatīvu graudu apstrādes paņēmienu metodi ar nosaukumu TTT. Šie trīs noslēpumainie burti saistīti ar zviedru valodu – temperatūra, laiks un piedevas. Auzu, miežu, kviešu un rudzu graudi tiek apstrādāti zem spiediena un augstā temperatūrā. Pēc tādas procedūras graudi paliek neskārti un veseli, bet produkti tā rezultātā saglabā daudz vērtīgu vielu. TTT produkti ļauj man vismaz divas reizes vairāk, kā viņus var paši pievienot ūdeni, tātad pievienot mitrumu, un kas noteikti tālāk ar šo mitrumu? Tālāk viņš šo mitrumu saglabā. Viņš saglabā gan maizē, gan keksiņos, gan cepumiņos, gan arī citos izstrādājumos, kuros jūs vēlaties un gribat pievienot šos pilnus graudus vai putrāmveidīgu frakciju vai miltveidīgu frakciju, un šis mitrums man saglabājas arī cepšanas laikā. TTT produkcijā sastopama kā rupjamaluma milti, te arī putraimi un graudi. Izstrādājums ar šīm izaivielām paliek ilgāku laiku svaigs, kļūst mīkstāks un satur vairāk celulozi. Mēs varam, piemēram, ar auzu miltiem aizvietot pienu. Šī auzu milti mums kalpos arī kā emulgators tajā brīdī. Tas nozīmē, mums nav pārtikas piedeva, mums nav ēviela, mums ir dabīgi graudaugu produkti, kurus mēs pievienojam ēvielu vietā šeit, un mēs aizvietojam pienu, līdz ar to dodam iespēju pirkt un ēst šos produktus arī cilvēkiem, kuri nepanes laktozi vai nepanes pienu proteīnus. La Nordija regulāri savos jaunumos dalās ar klientiem, rīkojot seminārus un demonstrācijas. Aicina arī dalīties iespaidos pavārus un izejvielu ražotājus. Visi, kuri vēlas, var saņemt jaunāko informāciju par izejvielām, dalīties sastāvdaļu izmantošanas pieredzē. Tepat izstādē notika keksu cepšana, desertu un citu konditorijas izstrādājumu gatavošanas meistarklase. Katras kompānijas stenda apmeklētājs varēja nodegustēt šos darinājumus. Meistara sagatavošanas procesā tiek izmantotas jaunākās profesionāļiem domātās iekārtas. Kompānija arī piedāvā unikālus maisiņus cepšanai. Ar zaļo neslīd rokas, zilo izmanto augstajiem materiāliem, piemēram, saldējumam, ar sarkano neapdeg rokas. La Nordija ir tikai par veselīgu uzturu. Dažādu graudaugu maisījums ir ideāla uztura sastāvdaļa sportista ēdienkartē. Mēs šeit gribētu uzsvērt, ka glipokēmiskais indeks mutes sēklu maisījumā apmēram ir 54, un ka tas nav svarīgi tikai tiem, kas jau slimo ar cukuru diabētu vai ir tuvu tam. Tas ir svarīgi jebkuram cilvēkam, arī tam, kam varbūt nekad mūžā nedraud cukuru diabētu. Jo, ja palasīs, es domāju, kad sapratīs, kad arī sportisti to pielieto, izvēloties savā ēdienkartē, ko ēst pirms treniņiem, pēc treniņiem, ko ēst vai neēst pirms sacensībām. Kārumniekiem kārdinoša trifeļu masa visās šokolādes nokrāsās un ar daudzveidīgu garšu. Izstādē to ļauts novaudīt ar karotīti, bet kā izevielu to izmanto daudz. Krēmu izmanto kā pārklājumu eklēriem vai rotājumu veidošanai uz tortes. La Nordija piedāvā saviem klientiem noformēt banketa galdu ar pīdija formiņu palīdzību. Tās var būt jebkādas formas – mīklas karotīte vai šokolādes krūzīte. Bet kas tad ir svētki bez tortes? Arvien vairāk tā līdzinās mākslas darbam. Konditori īsteno pat visneticamākās idejas ar cukura mastikas palīdzību. Jūs varat veidot dažādas dekorācijas ne tikai kāzu tortēm, bet arī bērnu svinībām, pavisam noteikti kristībām, iesvētībām, pērkam jaunu mašīnu. Veidojam mašīnu, gribam jaunu mašīnu, kā saka, visu vispirms vajag vēlēties, savu sapni vajag īstenot tādā redzamā veidā. Kompānijas piedāvājumu klāstā ir vairāk nekā 1000 konditorijas un maizes izstrādājumu. Katru dienu La Nordija piegādā produkciju uzņēmumiem, bet jebkurš ierindas pircējs var atnākt uz noliktavu un iegādāties visu nepieciešamo savam iecerētajam kulinārijas izstrādājumam.